viens burts, dažādas izrunas. Katrai Baltijas valstu valodai raksturīgā ortogrāfiskā zīme apdzīvo burtu A. Tā ir arī kā ilustrācija miedarbībai, kas tik lielā nozīmīgā pasākumā kā Londonas grāmatu tirgus ir īpaši svarīga, jo gan Latvija, gan Lietuva, gan Igaunija ir apņēmušās apliecināt sevi kā pilntiesīgas un varbūt pat izcilas spēlētājas starptautiskajā kultūras un arī uzņēmējdarbības vidē. Lēmums par Latvijas dalību Londonas grāmatu tirgū kopā ar Igauniju un Lietuvu kultūras politikas plānotājiem bija jāpieņem pirms 4 gadiem. Parakstot sadarbības līgumu starp visām Baltijas valstīm, starp citām saistībām uzņemoties arī apjomīgu latviešu literatūras tulkojumu sagatavošanu angļu valodā. Nu šī darba augļi redzami arī Latvijas stendā Londonas izstāžu kompleksā Olimpija. Faktiski īsā laikā ir radīta dzīvotspējīga latviešu literatūras eksporta sistēma, jo godīgi jāatzīst, pirms tam mēs par šādu sistēmu runāt nevarējām. Šīs lielās iestrādes, kas ir veiktas un tie kontakti, kas ir izveidoti, tā ir milzīga vērtība. Tāpat tā atpazīstamība, ko mēs esam ieguvuši, tā ir liela priekšrocība, lai turpinātu attiecības veidot ne tikai ar britu izdevējiem, bet ar izdevējiem visā pasaulē. Mums stendā ir šī darba zona, kas ir mana aizmugurē, un kurā savukārt ir sarunāts jau iepriekš tikšanās gan aģentiem, gan izdevējiem ar citiem izdevējiem, kas būtībā galvenais mērķis ir vainu pārdot tiesības, Latvijas autortiesības uz citām valodām. Cik es zinu, no neoficiālajiem avotiem šodien arī no pāris tikšanās no mūsu literārajiem aģentiem pāris tiesības jau ir aizrunātas, līdz ar to, manuprāt, ka tas ir ļoti veiksmīgi. Pirmā Londonas grāmatu tirgus diena noslēdzās ar 5. Lielbritānijas izdevēju asociācijas rīkoto ekscelences balvu. Kategorijās, kur mērķgrupa bija Baltijas reģions, balvu kā labākais mācību līdzekļu izdevējs ieguva izdevniecības zvaigzne ABC, kā labākais izdevējs pieaugušajiem apgādes dienas grāmata. Pirmo reizi balvas pasniegšanas vēsturē tika pasniegta balvu kategorijā gada bibliotēka. Apsteidzot Norvēģijas, Dānijas un Brazīlijas bibliotēkas par uzvarētāju, kļuva Latvijas Nacionālā bibliotēka. Mēs patiešām tā kā redzam sevi priekš visas valsts, priekš visas sabiedrības, priekš visiem iedzīvotājiem. Un iespējams, tas bija tāds arī mūsu spēcīgāks moments šajā reizē, šajā sacensībā. Toms Strēbergs, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija no Londonas.